Aštuoņkārtējais Tour de France dalībnieks no Omega Fan profesionālās komandas vācietis Rolfs Aldags. Un lūk, 2011. Gada pasaules čempions, 25 uzvaras Tour de France, 15 Giro un kopumā savā karjerā 105 uzvaras. Dāmas un kungi, Marks Kenandīš! World Champion, 105 Pro Tour wins, and 25 Tour de France wins, Mark Cavendish. Welcome, Mark. How are you feeling here in Stigolden? Yeah, okay, thank you. Yeah, I saw a little bit of Riga last night, so I'm a bit tired, but now I'm very happy to be here. It's good welcoming here in Riga in Latvia. Yeah, it really is. Everybody's really friendly. Great that the weather's good. No, it's the first time here. And I'm really enjoying it. Are you going for the win? I'll try. It's a little bit hilly at the end, you know, as it comes, but that's not. Good luck in the race and see you afterwards. Marks Cavendish no Lielbritānijas, 25 uzvaras Tour de France, divā leģenda. Velosportā viņu dēvē par pasaules ātrāko pēdējās 10 gadus izcilāko sprinteri un daudz vērtējumā viens no izcilākajiem velosporta braucējiem velosporta vēsturē. Visus pārakstus, visas bildēšanās varēsiet noķert Marku vēl pēc sacensībām. Tagad Markam jādodās jau uz starta koridoru, jo tūlīt mēs sāksim arī mūsu sacensības. Tagad nodošu vārdu arī mūsu valsts prezidentam Andrim Bērziņam. Labrīt visiem! Sveicu visus sacensību dalībniekus, mazus un lielus, tuvus un tālus. It sevišķi ģimenes. Lai šis pasākums varētu turpināties, pamats ir ģimenēs. Novēlu visiem veiksmīgus startus. Pateicos visiem sacensību organizatoriem, it sevišķi Siguldai. Pateicos visiem, kas atbalstījuši finansiāli šo neiedomājamo pasākumu. Lai mums visiem kopā veicās šajā vienotības braucienā. Pasludinu 23. Latvijas riteņbraucēju vienotības braucienu par atklātu. Dievs sveitī Latviju!